korpus griežās kā piemēram uz džepu, kreisā taisnā. Ja, mēs vispār iegriežam pilnīgi visu korpusu. Tas pats ir labos, bet mēs strādājam te uz 80% vairāk. Parādīšu lēnām, kā pareizsanāk. Visu iegriežam, elpoņas te, rociņu te, kuliču un iegriežam, stāvam. Ja? Bijas problēmas ar labo taisnu, ar krosu. Taču boksē sit, piemēram, neiegriež papēdu. Mēģinu uzsist bez papēdes. Nežinu, kas izraisa kaut kādas problēmas. Uzreiz pateikšu, plīsums ceļos. Tas ir vispār 90%, ka jūs uzsēsīsiet un būs problēmas ar ceļu. Tāpēc, ka jūs iegriežat pilnību, paskatīt, kas sanāk. Mēs iegriežam korpusu, burnu, robu, bet celis paliek te. Viņu vajag papēt, vajag celt augšā. Nevajag viņu kaut kur augšā vienkā celt. Tas pats vienkārši iegriežu. Vieglāk un ērtāk. Otrā problēma, kas bieži notiek, cilvēki, viņš izrisināja problēmu ar papēt, viņš iegriež, neiegriez līdz galam plecs. Paliek šitā citēs, ja? Kāds ir problēmas no tā? Piemēram, mēs sitam te, neiegriežam plecs. Pasitīmēs, kur roka, es iegriežu tagad plecs. Ja, bet te, iedomājamies, te cilvēks ej, pretnieks ir, es uzsitu, un redzu, man cik pietrūk. Bišķi vienkārši jāpiesardāt plecam. Pilnībā visu korpus jāiegriež. Un tālāk sitiens paliks, stiprās sitienas paliek.